Re, viss ēters ir te! Lietot auto iegāde ir garš un atbildīgs process, kas vienmēr būs saistīts ar dažādiem riskiem. Tomēr tos ir iespējams mazināt. Ja auto atvest no ārzemēm, tad jārēķinās, ka Vācijā vai Francijā cilvēks vidēji gadā ar savu transporta līdzekli nobrauc 30 līdz 40 tūkstošu kilometru. Lai Latvijas tirgumu piedāvā to cenu, kas šeit ir tāda raksturīgā cena, tad patiesībā der divu kategoriju automašīnas. Vai tās ir ar milzu nobraukumiem, kurām vilto nobraukumu, vai tās ir arī uzsistas, bet nevis totāli iznīcināts, bet uzsists kaut kādā viegla avārijā bijuši, un tad uz tā saremontēšanas rēķina, tad var šo mašīnu tad jau iegūt pa zemāku cenu un piedāvāt tirgu. Tieši nobraukumam būs ļoti liela nozīme, cik daudz pircējiem nākotnē nāksies ieguldīt līdzekļus savas automašīnas remontā. Ārzemēs, tāpat Vācijā, milz nozīme ir nobraukumam. Tieši nobraukumam. Mašīna var būt vecāka, bet ja viņai ir mazāks leģitīms nobraukums, tad viņa ir daudz vērtīgāka nekā jaunāka modeļa mašīna, kurai ir daudz lielāks nobraukums. Tā ir pareizi pieeja, jo visi tie defekti, visi, kas publiskā telpā nonāk, tur tas ir salūzis, tur tas, tur eļļa tek, tur viss pa galam, tas viss ir no nobraukuma. 250-300 tūkstoši būtībā tas ir tāds vidusmēra viegla automobīļa resurss. Un tāpēc jārēķinās, ka gribam vai negribam, bet ar laiku kaut kas būs jāmaina, un jāmaina arī ir vairāk un biežāk. Diemžēl neredz tirgotāji mēdz manipulēt ar odometru rādījumiem, un patiesībā 150 tūkstošu kilometru vietā nobraukti 300 tūkstoši. Ja auto brauks tikai Latvijā, tad nobraukuma vēsturi ik viens bez maksas var pārbaudīt. Būtu jāiet iekšā CSDD datu bāzē un jāpaskatās šīs automašīnas vēsturi. Kad šī automašīna gājusi ir apskata, kādi bijuši mašīnas nobraukumi pa gadiem un kādi bijuši atklātie defekti. Internetā pieejam arī dažādi maksas pakalpojumi, kas piedāvā iepazīties ar auto vēsturi ārpus Latvijas teritorijas. Starp citu, atgāžu un dūmgāžu mērīšana var daudz ko pateikt gan par patieso nobraukumu, gan par to, kas notiek dzinējā. Pirms auto iegādes eksperti iesaka to atrādīt savā servisā. Ja tāda nav, tad var braukt uz ceļu satiksmes drošības direkcijas tehniskās apskates stacijām. Tā, manuprāt, ir tāda ļoti laba iespēja pircējam, kuram nav savu tā autodaktera, aizbraukt uz šo te CSDD tehnisko apskati, pieteikt, ka mēs gribam nodiagnosticēt automobīli, un puiši pilnīgi bezkaislīgi, bez kādām ieinteresētībām. Vai tas ir servis, kuram vajag to klientu, tur nav tādu jautājumu. Puiši apskatās visu to, ko skatās tehniskā apskatē, plus vēl no 2012. Gada pieslēdz pie sistēmu testēru. Tātad tautā sauk to pie kompjūtera pieslēdz. Iegādājoties auto, uzmanību jāpievērš arī tā vizuāliem stāvoklim, rūsai un, protams, arī elektronikai. Ritošās daļas remonts būs vislētākais no visiem. Eksperti arī aicina savam auto veikt regulārs apkopus un reizi gadā to vaskot ar rokām. Tādā veidā iespējams mazināt auto vērtības kritumu brīdī, kad plānosiet to pārdot. Ulds Birziņš, Uzburjāns, Armands Rudzītis, Latvijas Televīzija.